Sveicināti! Šeit turpinu savu iesākto lasījumu no Indriķa Hronikas. Līdz šim uzzinājām, kā senie leti kopā ar līviem un krustnešiem apvienojās, lai atdarītu senigauņu ciltīm par to agrākajiem iebrukumiem un laupīšanu. Iebrukumi notika Ugaunies un Sakalas zemēs, kuras atrodas Igaunijas dienvidos. Starp citu, tieši no Ugaunies novada nāk latviešu lietotie vārdi Igauņi un Igaunie. Tātad šobrīd saucam savu ziemeļu kaimiņu šī senā novada iedzīvotāju vārdā. Jāpiezīmē gan, ka nevienmēr ir korekta līdzvienādības zīmi ar 12. gadsimta minētajām tautām un ar mūsdienu latviešiem un igauņiem. Tajos laikos gana daudz savā starpā karoja arī pašas baltu ciltis un igauņu ciltis. Piemēram, Sakalas novada folklorā ir saglabājusies dziesma, kura aicina ātrāk nokļaut labību, kamēr Ugauņi no Ugaunies novada nav uzbrukuši. Ja palaid garām iepriekšējo Hronikas lasījuma daļu, tad atstāšu norādi uz to pie šī video komentāriem. Šajā reizē uzzināsim, kā leti uzbruka Igauņu Sakalas novada centram Vīlandes pilī. Dzirdēsim gan to, cik nežēlīgas varēja būt tā laika kaujas, gan arī to, kā tika slēgtas savienības un miera līgumi. Kopumā šī ir daļa no Ziemeļa krusta kariem, kuru rezultātā vēlāk izveidojās Livonijas valsts. Nu atgriezīsimies tālajā 13. gadsimta sākumā. Kad Hermanis Līvu Fogts to uzzināja, viņš bija ārkārtīgi sašutis par letiem, kas aizvien no jauna atsākā karu pret Igauniem. Viņš atsūtīja ziņnešus un sasaucis visus līvu un letu vecākos, apspriedās ar tiem, kā arī ar vāciešiem, kaut gan zemē dzīvoja tikai neliels skaits vāciešu, un tie vēl bija reti, un viņi visi nolēma ar Igauniem uzsākt sarunas par mieru, pirms bīskapa atgriešanās no Vācijas, kur viņš uzturējās, lai savāktu krustnešus nākamajam gadam. Šis lēmums bija paprātama arī Igauniem, un viņi piekrita mieram, jo pēc savu labiešu nogalināšanas jau bija sākuši ļoti baidīties no letiem. Un, lai gan strīds vēl nebeidzās, tomēr tika salīgts zināms pamiers uz 1 gadu. Pēc tam, 1209. gada ziemā, uz 1210. gadu, izbeidzoties ar Igauņiem salīgtajam mieram, Bertolds, bruņinieku mestrs Cēsīs, atsauca pie sevis rūsiņu ar viņa letiem, kā arī citus letus no Autinas, un ar saviem bendiem virzījās uz Ugauniju. Un cilvēkus, kas vēl nebija sabēguši pie kādas pils, viņš atrada to ciemos. Visos ciemos, kuros varēja nokļūt, ļoti daudzus nogalināja, un lielu skaitu cilvēku nonāvējuši, citus saņēma gūstā. Sagrāba daudz kara laupījumu, aizdeva līdzi sievietes un meitenes, un atstādami ciemus tikpat kā tukšus, pēc lielās slepkavošanas un dedzināšanas atgriezās mājās. Kad to uzzināja Turaidas līvi, kas līdz šim aizvien ar Igauņiem slepus bija perinājuši nodevīgus plānus, viņi bija sašutuši, ka cēsu Bertolds ar letiem atsāk karu pret Igauņiem un pierunāja bīskapu norīkot uz Igauniju sūtņus miera līgšanai. Un bīskaps aizsūtīja priesteri Alebrandu uz Otepē, gan atjaunot mieru, gan atprasīt tirgotāju īpašumu, un visas Ugaunies Igauņi, izdzirduši par bīskapa sūtņa ierašanos, sapulcējās uz apspriedi, un Alebrands vēra muti un mācīja viņam Kristus ticību. Igauņi to dzirdēdami saskrēja ar šķēpiem un zobleniem, lai viņu nogalinātu, bet daži vecākie aizstāvēja viņu un teica: ja nogalināsim šo bīskapa sūtni, kas mums turpmāk vairs ticēs vai atsūtīs kādu sūtni? Un Igauņi, nevēlēdamies klausīties pestīšanas vārdus, aizsūtīja Alebrandu atpakaļ pie bīskapa, un reizē ar viņiem norīkoja savus cilvēkus miera salīgšanai. Un tika salīgts miers ar bīskapa līviem un letiem gaujas vienā pusē, bet cēsu Bertolds un Rūsiņš ar saviem letiem mieru nepieņēma un gatavojās cīņai. Kad pienāca tā kunga dzimšanas svētki, 25. decembris, un ziema pieņēmās bargumā, rīdzinieku vecākie apziņoja visu Līvzemi un Letiju un visas pilis pie Daugavas un Gaujas, lai visi ierodas un ir gatavi atmaksāt Igauņu pagāntautām. Un vēsts par to sasniedza Pleskavu, kurai tobrīd ar mūs bija miers, un mūsējiem palīgā ieradās milzīgs pulks krievu, un ieradās zemes vecākie Rūsiņš un Kaupo, kā arī Ninnus un Dabrelis,
ar citiem, un virzījās rīdziniekiem un krustnešiem pa priekšu, un aiz tiem uz Mercepoli sekoja viss karaspēks. Saņēmuši ķīlniekus no līviem, kurus uzskatīja par neusticamiem, viņi devās tālāk uz jūru un iedami dienu un nakti pa taisno ceļu gar jūru. Sasniedza pirmo novadu, ko sauca Sontagana. Kad ceļu sargi ieraudzīja karaspēku, viņi aizbēga, lai to paziņotu savējiem. Taču karaspēka ātrākie vīri iebruka ciemos reizē ar izlūkiem un atrada gandrīz visus viņu ciemos un mājās. Un karaspēks sadalījās pa visiem ceļiem un ciemiem, un viņi visās vietās nogalināja daudz tautas un vajāja tos kaimiņu novados. Saņēma gūstās sievietes un bērns un sapulcējās pie pils. Nākamajā un trešajā dienā viņi sirodami visu nopostie un nodedzināja, ko vien atrada, un sagrāba zirgus un neskaitāmus lokus. Tur bija 4000 vēršu un govļu, bez tam zirgi un citi lopi un gūstekņi, kam nebija skaita. Daudzi pagāni, kas glābdamies aizbēga uz mežiem un uz jūras ledu, arī gāja bojā nosaldami. 4. dienā ieņēmis un nodedzinājis 3 pilis, karaspēks sāka ar visu laupījumu vākties laukā no zemes, nesteidzīgi atkāpās un sadalījis laupījumu savā starpā, līdzīgās daļās priecīgi atgriezās līdzemē. Un visi teica to kungu, kas viņiem bija dāvājis iespēju atmaksāt ienaidniekiem. Un apklusa igauņu nievas, ar kādām viņi agrāk bija nievājuši līvus un letus, viņu ļaužu moceklības dēļ. Nākamajā lunācijā, no 19. janvāra līdz 17. februārim, līvi un leti ar rīdziniekiem atkal sapulcējās pie Butnieku ezera un sastapdami sakaliešu un ugauņa karaspēku gāja tiem virsū, lai cīnītos. Taču šie pagrieza muguras un metās bēgt, palika tikai viens, kas pienāca pie mūsējiem un paziņoja, ka otrs liels karaspēks no piejūras novadiem tajā pašā naktī iebrušot līvzemē pa citu ceļu, kas ved gar jūru. To uzzinājuši līvu vecākie aizsteidzās pie savām sievām un bērniem, lai paglābtu tos no ienaidniekiem, un tad ik viens atkal atgriezās pie saviem nocietinājumiem. Un tūdaļ 2. diena no Sontaganas un citiem apkārtējiem novadiem Mercepolē ar lielu karaspēku ieradās igauņi, kas iepriekš bija izglābušies, un tā kā visa tauta uzturējās pilī, aizdedzināja pamestos ciemus un ar savām upurēšanām pastrādāja daudz nešķīstību pie baznīcām un mirušo kristiešu kapiem, un rīdzinieki, lai tos vajātu, sapulcējās Tureidā. Tāpat Cēsu Bertolds un Rūsiņš ar saviem letiem pie Braslas. Kad igauņi to uzzināja, viņi veicīgi atstāja zemi, nesagaidīdami sadursmi ar kristiešiem. 3. lunācijā, no 17. februāra līdz 19. martam, rīdzinieki sagatavojās Vilandas pils aplankumam Sakalā, saicināja līvus un letus no visiem apgabaliem un pilīm un piedraudēdami ar sodu tiem, kas neieradīšoties, un iedzīdami viņiem bailes savāca stipru karaspēku. Un kopā ar viņiem gāja Engelberts, bīskapas Vainis, kas tagad ivadīja Fokta amatu Turaidā, ar ordeņa brāļiem un krustnešiem. Un viņi devās uz Sakalu un paņēma līdzi mazo mašīnu, jeb patarellu, stopus un citus pils aplankuma nepieciešamos rīkus. Tā kunga iemiesošanas 1210. gadā, pirms 25. marta, bīskapa Alberta 13. Vācieši līvi un leti pirmo reizi aplenca Vilandes pili Sakalā, un vācieši sūtīja līvus un letus izlaupīt visu apkārtējo novadu un sagādāt pārtiku un labību. Viņi apstaigāja visus ciemus, nogalināja daudz pagānu un citus atveda sagūstītus pie pils. Tad Cēsu Bertolds un Rūsiņš ar citiem letiem un vecākajiem, paņemdams līdzi visus gūstekņus, piegāja tuvāk pilī un teica: Ja atteiksieties no savu viltus dievu pielūgšanas un gribēsiet kopā ar mūsu ticēt īstajam dievam, tad atdosim jums šos gūstekņus atpakaļ dzīvus un brālīgā mīlestībā saistīsim jūs miera saitēm ar mums. Taču tie nedzirdēt negribēja par dievu un kristīgo vārdu, bet drīzāk vēl draudēja ar karu. Aplika vāciešu bruņas, ko bija ieguvuši pirmajā sadursmē pils vārtos, lielījās, stāvēdami pašā pils augšā, gatavojās kaujai, un ar savu klaigāšanu ņirdzīgi zobojās par karaspēku. Bet Rūsiņš ar letiem sagrāba visus gūstekņus, nokāva tos un sasvieda grāvī, piedraudot tiem, kas bija pilī ar to pašu.
Bet pat tam loka šāvēji daudzus nogalināja un dzenot visus atpakaļ piespieda viņus aizstāvēties. Citi uzcēla aplenkumu torni. Līvi un leti ar sanestiem kokiem piepildīja grāvi no apašas līdz augšai un uzstūma virsū aplenkumu torni. Leti ar stopniekiem uzkāpa augšā, uz aizsargsienas daudzus nogalināja ar bultām un šķēpiem un daudzus ievainoja. 5 dienas ritēja ārkārtīgi sīva cīņa. Igauņi centās aizdedzināt pirmo koku grēdu ar spēcīgu uguni, ko viņi ragavās noslīdināja no pils. Līvi un leti dzēsa uguni, uzbarot ledu un sniegu. Arnolds, ordeņa brālis, tur nopūlējās nakti un dienu, kamēr beidzot ar akmeni notriekts pārcēlās uz mocekļu saimi. Viņš bija ļoti dievbijīgs cilvēks, kas nemitīgi lūdza Dievu, un ko viņš lūdza, to cerams viņš arī atradis. Vācieši uzstādīja mašīnu un mesdami nakti un dienu akmeņus grāba nocietinātās vietas, nogalināja cilvēkus un neskaitāmus lokus pilī, jo igauņi, kas kaut ko tādu vēl nekad nebija redzējuši, savas mājas pret tik spēcīgiem triecieniem nebija nostiprinājuši. Līvi un leti koku grēdai vēl grāva virsū sausu malku, līdz pat dēļu žogam. Eilards un Dolanes uzkāpa augšā. Viņam sekoja vācieši bruņās un izārdīja dēļus, bet iekšpusē atrada otru nocietinājumu, kuru izārdīt nespēja. Pils ļaudžas sapulcējās augšā un metot akmeņus un baļķus atzina vāciešus atpakaļ. Tie nokāpa zemē un pielikdami uguni aizdedzināja pili. Igauņi izārdīja degošos dēļus un sadedzinātās aizsargsienas baļķus un izsvaidīja tos. Nozēsuši uguni, viņi no rīta visu atjaunoja un pāri palikušie atkal stiprinājās uz aizstāvēšanos. Taču pilī bija daudz kritušo līģu, trūka ūdens un gandrīz visi bija ievainoti, tā kā viņu spēki jau apsīka. 6. dienā vācieši sacīja: vai tad jūs vēl pretosieties un neatzīsiet mūsu radītāju? Un viņi atbildēja: mēs atzīstam, ka jūsu dievs ir lielāks par mūsu dieviem, jo viņš, pieveikdams mūs, noskaņojas mūsu sirdis, lai pielūdzam viņu. Tāpēc lūdzam pasaudzēt mūs, un tāpat kā līviem un letiem arī mums žēlīgi uzlikt kristīgo jūgu. Tad vācieši, ataicinājuši pie sevis pils vecākos, izklāstīja viņiem visus kristiešu pienākumus un apsolīja mieru un brālīgu mīlestību. Ar to arī vēlos pabeigt šo lasījumu no Imriķa kronikas. Lai gan šis stāsts ļauj mums paskatīties uz mūsu zemes un tautas sena tikai no viena skatu punkta, tas tomēr ir nopietns materiāls, kurā redzami tā laika notikumi. Lūdzu, atstāj savus komentārus par to, ko tu domā par šo notikumu atstāstu. Turpmāk plānoju ierakstīt vēl daudzus lasījumus no Latvijas vēstures avotiem. Ja tevi kas tās interesē, iesaku abonēt šo kanālu un paskatīties citus ierakstus tajā. Tas pagaidām viss. Paldies par uzmanību. Līdz nākamajai reizei.